Šī ir īpaša bumba. 80 dienas pirms Eiropas čempionāta norisināšanās sākuma 80 pilsētās tiks aizdīts 80 spēles un visas ar šo bumbu. Šī bumba ir īpaša, uz tās ir rakstīts arī Latvijas vārds. Redzam, šī bumba pirmo reizi ir par godu Eiropas čempionātam ražota speciāla bumba. Un tātad, kā jau minēju, 80 pilsētās tiks aizdīts 80 spēles un tieši ar šo vienu bumbu. Un pēc tam tā tiks nodota Latvijas izlases basketbolistiem kā veiksmes novēlējums. Un es aicinātu noteikti visus, ja jūs savā pilsētā redzat, ka ar šo bumbu tiek aizdīta spēle, tad atcerēsimies, bija tāda filma ar Michael Jordan, kur bija Space Jam angliskais nosaukums, un tad tā pa pusē mākslas filma, pa pusē animācijas filma, kur šie te varoņi visi pielika rokas pie bumbas un tādā veidā paņēma vai nozaga Michael Jordan talantu. Tā kā es gribētu aicināt jebkuru Latvijas iedzīvotāju, jūs redzat, ka notiek spēle ar šo bumbu, nekautrējieties, aiziet līdz spēlēm, paprasīt iesnesim. Iedodieties, gribu pielikt savu roku. Un atdot savu labu vēlējumu vai savu talantu visiem, jā, tieši tā kā tad dar dāvis, visiem Latvijas izlases basketbolistiem Eiropas čempionātā, kas tātad grupu turnīrs norisināsies Rīgā. Tā kā... Nāk talants. Nē, tu atdod savējo. Ai, nē. Labi, atdodam labus vēlējumus un savu talantu Latvijas izlases basketbolistiem, tā kā pieskaramies visu šai bumbai, un ja jums izdosies vēl ar to uzspēlēt, nu pavisam jauk.